Katrīnē Laganauskai interese par zinātni, tobrīd pašai to vēl neapzinoties, radusies jau pavisam agrā bērnībā. Kopš bērnības jau es esmu bijusi diezgan eksaktu orientēta, man ir ļoti patikusi viss tā. Nu, protams, bērnībā to tā nesauca, bet nu, izvirzīt hipotēzi, testēt apstākļus un nonākt pie kaut kāda secinājuma, kas pārsvarā bērnībā iekļāv blēņus varbūt. Un tā no bērnības blēņām Katrīna ir nonākusi līdz zinātnei. Viņa ir pētniece Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā, kur īpašu uzmanību šobrīd pievērsus optisko īpašību un defektu izpētei segneto elektriskos metālu oksīdos. Tas ir ļoti interesants pasākums. Turpat ir, nu, tā teikt, es teiktu, zinātnieku aprindu drāma. Lai gan nosaukums izklausās gana sarežģīts, vienkāršot stāstot, Katrīna strādā pie tādu materiālu izveides, kas ļaus nākotnē pilnībā mainīt datoru arhitektūru. Šos materiālus var izmantot kā ietilpīgu atmiņu, bet ne tikai. Stāsts ir par hafniju oksīdu, ko jau tagad industrija sākus pielietot tranzistoru izstrādē. Kopā ar kolēģiem Katrīna institūtā veido šādus materiālus un testē, kā tie strādā. Pirmie pētījumi par tiem pasaulē aizsākās pirms aptuveni 10 gadiem, kas zinātnē nozīmē gandrīz vakardien. Mums ir šī atmiņas īpašība, un mums ir, nu, negloži transistor, bet, nu, teiksim, sauksim viņu par tranzistoru īpašību, kur mēs varam viņu slēgāt uz nulītes un vienieciņu, un, nu, kā jau tranzistors darbojas. Un, lūk, ja mums ir šāds tranzistors, kurš var darboties gan kā atmiņa, gan kā loģikas slēdzis divi vienā, tas jau nozīmētu pavisam jaunu datoru arhitektūru. Šāda tipa datori strādāt daudz ātrāk, jo nebūtu kā līdz šim ierasts kopā jāsavieno atmiņas un procesoru bloki, kā rezultātā datus nevar tik ātri nosūtīt, cik mēs gribētu. Ar šādiem ferolitiskajiem tranzistoriem mēs tā būtu jau atmiņa un procesors, tas būtu vienā blokā. Un, protams, uzreiz tad visa atmiņas saziņa, tas ir krietni ātrāk, izmēri arī mums ir mazāki, bet... Jā, lai sagaidītu praktisko pielietojumu, tomēr, nu, bieš jāpagaida. Katrīnas kolēģi viņu raksturo kā zinātniec, kas ļoti ātri spēj apgūt jaunas lietas, iedziļinoties visdažādākajās tēmās. Tas ir tāds ļoti spēcīgs rādītājs par patstāvīgu zinātnisko kaut kādu dzīvi un zinātnisko raksturu un kaut kādu vīziju. Jau redz to vīziju, ko viņi grib izdarīt, kā grib izdarīt un dara. Katrīna ir ļoti atvērts, super jauks cilvēks, ar viņu darba ziņā ir forši komunicēt, jo viņai piemīt ļoti labu humoru izjūta, kas ir ļoti nozīmīga darba vidē. Katrīna ir ļoti pretimnākoša, viņa ar savām zināšanām dod arī pienesumu citiem kolēģiem. Zinātnē Katrīna aizraud dažādās pētniecības iespējas. Es izlasīju vienu rakstu par to segmento elektrisko fāzi, es uzreiz atspēru durvis vaļā priekšniekam, es teicu, ka šis mums ir jāpēt. Un tas ir ļoti aizraujoši. Tas, kas man zinātnē aizrauja, ir tas, ka šis ir ideāls darbs. es burtiski neko labāk nevaru iedomāties. Katrīna stāsta, ka aptuveni pēc gada viņai jau būs ko demonstrēt, jo šobrīd viņas pētījumi, kas nākotnē varētu noderēt datoru ražošanas industrijai, ir tikai sākuma stadijā. Uldze Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.